Paškontrole ir regula pārliecināšanās par to, vai uzdoto darbu du dari labi, vai atstāj pareizos kokus pareizā skaitā un vietā. Mākslinieks augstumam un koka skaita noteikšanai audzēta izmanto teleskopusku sakšu kārtu, Uz tā posmiem ik pēc metra atzīmē garuma iedaļas. Papildus garuma iedaļa atzīmēm uz teleskopiskā maškšķērkāta atliekas 5,64 metru garuma atzīmi koku skaita noteikšanai. Laiku pa laikam ar mēriņķi nomēri vai ilgstošas lietošanas laikā nav mainījies maškšķērkāta garums. Ja koku augstuma noteikšanai izmantosiet turpat audzē nozāģētu koku, Tad vispirms nosaki tā garumu ar mērlenti. Ja koku skaita noteikšanai izmantosim mērlenti, tad pirms lietošanas pārliecinies, vai lente nav bojāta un tās garums atbilst rakstītajam. Ja koku skaita noteikšanai lietosi auglu, tad sagatavo to tieši 5,64 metru garu. Uzmanto auglu, kas minimalālu pakļaujas mitruma iedarbībai. Jo samirkstot aukla, var izstiepties, bet izžūstot, sarauties. Peliekošo koku skaita tabulu izmanto, lai noteiktu, cik koki audzē vai augtas daļā jāsaglabā, atkarībā no mērķa koku sugas un tās augstuma. Piemēram, ja egle ir mērķa koku suga un vidējais eglies garums ir 4 metri. Tad liekošo koku skaits ir 1600 koki hektārā. Nogabala mērķa suga ir norādīta darba uzdevumā. Pieļaujamo koku sugu tabulu izmanto vietās, kur mērķa sugā skats ir nepietiekams. Ja mērķa sugā ir nepietiekami, izvēlēties mērķa sugai blakus vai tuvāk pa labi tabulas rindā esošās sugas. Piemēram, Ja eglis platībā papildus aug tikai apse un melnas līdznes, tad trūkstošo egli vietā saglabā melnlapšņus, un, ja nepietiek, atstāja apsi. Pirms uzsāktas audzes kopšanu, iepazīstiet ar darba uzdevumu. Pārliecinieties, vai esi nokļuvis darba uzdevumā, norādītajā vietā. Pievērsiet īpašu uzmanību mērķa sugai un tam, kas rakstīts piezīme laukā. Izstaigā kopīgo audzēju un novērtē mērķa sugā koku augstumu un skaitu. Ja nepieciešams, nomēri un ieskaties tabulās. Atlikušo koku skaita tabulā pārliecinies, cik daudz mērķa sugā koku jāatstāj. Ja izrādās, ka mērķa sugā koku nepietiek, novērtē cik citu sugu koku saskaņā ar pieļaujamās koku sugā tabulu jāatstāja papildus. Paškontrolē izmanto porcelāna metodi. Kad es izkopu apmēram 0,1 hektāra lielu platību, izveidoju pirmo porcelānu, kā arī mērķi savā darba rezultātu, vai ir izdevies saglabāt mērķa sugāra skaitu atbilstoši koku augstumam. Lai iegūtu koku skaitu hektārā, sareizini uzmērīto koku skaitu - 100. Ja koku palicis par daudz, nožāģē līkos, ja par mazu, turpmāk tā ir vairāk. Rezultātu pieraksti paškontrolas aktā. Parauga laukumu nekad nebūs par daudz, taču to minimālais skaits ir atkarīgs no kopumā audas platības. Iet no 1,5 hektāra 4 gabali, no 1,5 līdz 2,6 hektāra. No diviem līdz trīs hektāriem astoņgabali, no trīs un vairāk hektāriem desmit gabali. Parauga laukumus nevajag veidot audas neraksturīgās vietās, piemēram, mitrās ieplakās, pievešanas ceļu vietās, ekoloģisko koku grupās, kā arī tuvāk par desmit metriem no ceļa, stūrainas, grāvja vai meža malas. Ir dažādi veidi, kā apauga laukumus izvietot. Svarīgi, lai izkoptā auga. Atbilstu akciju sabiedrības Latvijas valsts meža prasībām. Labā prakse var būt apvienot koku skaitīšanu ar atpūta brīžiem vai degvielas uzpildi. Kopšanas laikā neaizmirsti pastāvīgi sevi kontrolēt. Tas ietaupīs tavu naudu, tavu laiku un vairos tavu pārliecību, ka darba dari pareizi. Uz mežu ņemt līdzi un izmanto mēri instrumentus veicamā darba kvalitātes novērtēšanai. Pirms kopt, iepazīties ar darba uzdevumu, mērķa sugu un saglabājamo puiku skaitu. Regulāri pārbaudi savu darba kvalitāti.